Pašā Pirmā pasaules kara sākumā un vēl pirms kara Eiropā valdīja tāds pārspīlēts romantisms un nacionālisms. Nacionālisms tika minēts arī kā viens no Pirmā pasaules kara cēloņiem. Taču pēc kara sākuma valstu armijas strauji kļuva vēl lielākas un tajās iestājās ļoti daudz gados jaunu puišu, turklāt iestājās armijā pilnīgi brīvprātīgi. Kāpēc gan tā? Pirmkārt, tā bija daļa no valstu propagandas un pārliecināšanas. Tika teikt, ka karš beigsies ātri, līdz Ziemassvētkiem karavīri noteikti jau kā uzvarētāji varēs atgriezties mājās, jo viņu valsts taču ir varena un spēcīga, un tā teica katra no Eiropas valstīm. Tādēļ jaunieši, kas neko par karu īstenībā nebija dzirdējuši, redzējuši, kuri nebija karojuši un pat kuru tēvi nebija karojuši, līdz ar to puišiem bija ļoti idealizēts priekšstats. Viņi domāja, aiziesim, parādīsim savu varenību, dabūsim piedzīvojumus un Ziemassvētkos jau būsim atpakaļ pie mamām un savām mīļotajām un svinēsim svētkus. Tātad pašā kara sākumā vēlme doties karā gan no valstu, gan no vīriešu puses bija ļoti pārspīlēta. Taču drīz vien noskaņojums sāk mainīties. Viss sākās ar to, ka neizdevās vācu ģenerāļa Šlīfena plāns. Viņš bija izplānojis, ka Vācijai caur Beļģiju ir jāiebrūk Francijā. Tādā veidā, izmantojot pārsteigumu momentu, Vācija varēs ātri sakaut Franciju un tad karot tikai ar Krieviju. Pirmajās kara dienās Vācija pieprasīja Beļģijai izlaist caur vācu karaspēku. Beļģija atteicās, bet Vācija tāpat to izdarīja, tikai ar bruņot iebrukumu. Taču Vācu armija apstājās šeit, pie Marnes upes, kur viņus gaidīja franču karaspēks. Kopumā kaujā tikās gandrīz 2 miljoni vīriešu. Vācu uzbrukums tika apturēts, un rietumu frontē sākās tā saucamais pozīciju karš, kas 3 gadu garumā gandrīz vai nemainījās. Pozīciju karš bija jauna kara stratēģija. Veids, kā Pirmajā pasaules karā notika lielākā daļa kara darbības. Tātad abas armijas satikās, neviena no valstīm nebija izmēģinājusi savus ieročus, un ģenerāļi ātri vien saprata, ka jaunie ieroči ir jaudīgi un ka šie uzbrukumi ir ļoti asiņaini, un viņu iecerētās priekšrocības nav, jo pretiniekam ir tādi paši ieroči, un līdz ar to cieši arī pašu karavīri. Tādēļ jau principā pašā kara sākumā tika pieņemts lēmums, ka, ja armijas satiks un neviena negūst acīm redzamu pārsvaru, tad zemē tiek izrakts tranšejas, jeb šādas vairākus metrus dziļas ejas, un abas armijas nostiprināja savas pozīcijas un gaidīja, kad būs izdevīgs brīdis uzbrukumam, lai pa mazam gabaliņam no pretinieka izcīnītu teritoriju. Un tātad sākās pozīcija karš. Taktika, kas bija raksturīga visam Pirmajam pasaules karam. Nevis, ka karavīrs slēpjoties un manevrējot dodas uzbrukumā, bet gan ierokst tranšejās un paliek tur. Šāda pozīcija kara mērķis bija likt pretiniekam atkāpties. Un, līdz ar to palielinot savu armiju, iegūstot sev jaudīgākus ieročus, tikai atkal jau jāatcer, ka šāda stratēģija bija abām pusēm. Ja tu iegūst vairāk karavīru, tos pretinieks tobrīd ir izdarījis to pašu. Un bieži vien cīņu bija pat par pārsimts metriem vai par vienu kilometru, un pavirzīšanās uz priekšu par vienu kilometru jau tika svinēta kā uzvara. Un starp šīm abām tranšējām viss principā tika iznīcināts. Kā tad izskatījās tranšējas sistēmas? Šajā attēlā jāsāk skatīties šeit te no augšas. Vispirms ir tā saucamā No Man's Land, jeb teritorija starp abu valstu armijām, starp abu valstu tranšējām, kurā, kā jau teicu, viss tiek iznīcināts. Tā bija teritorija, kur nevienam cilvēkam nevajag spert kāju, ja vien viņš vēlas palikt dzīves. Šo teritoriju norobežoja dzeloņdrātis, kuras bieži vien ieraka zemē vai mēģināja noslēpt, lai pretinieks, skrienot uzbrukumā uz tranšēju, vispirms sapītos dzeloņdrātīs un uzbrukums kaut nedaudz tiktu apturēts. Savukārt šeit tika izvietoti ložmetēji, kas bija arī ļoti jauns un efektīvs ierocis. Katrs uzbrukums principā bija ar ļoti daudz kritušajiem, jo karavīri skrēja, bet pretinieku ložmetējs novietots piemēram šeit, grūti tika grozīts uz vienu pusi un uz otru pusi, un apšāva principā visus, kas tam tuvojās un kas tam skrēja pretī. Lai gan kritušo bija ļoti, ļoti daudz, armija virsnieks zināja tikai pēdējās karā izmantotās stratēģijas, tās, kas bija pielietotas 19. Gadsimtā, attiecīgi sūtīt arvien jaunus un jaunus karavīrus un cerēt, ka pretiniekam jaunu papildspēku nebūs pieejama. Līdz ar to arī tāpēc bojā gājušo skaits bija tik liels. Tālākais dzeloņdrātīm seko pirmā tranšējas līnija, šeit te šis te ierakums. Tā bija aptuveni 2 līdz 2,5 metrus dziļa eja, kas nostiprināta ar kokiem vai maisiem, kas no katrai armijai tobrīd bija pieejams. Protams, kā ar laiku šīs tranšējas tika uzlabotas un kļuva arī tīrākas. Tālāk no priekšējās tranšējas bija ceļš. Ceļš, kas veda uz atbalsta, jeb otro tranšēju, un arī uz bunkuru, kur parasti bija armijas vadība. Priekšējā tranšējā atradās tikai daļa no karaspēka, un lielākā daļa atradās atbalsta tranšējā vai vispār ārpus karalauka.
Nu un šādi, piemēram, izskatījās tranšejas dzīvē. Tad, kad visu valstu armijas bija karojuši tikai 5 mēnešus no, kā beigās izrādīsies, 51 mēnesi ilgstošā kara, kara bija 1914. Gada decembrī saprata, ka Ziemassvētki ir pienākuši, taču kara beigas noteikti nav redzamas, un ka valsts viņiem principā samaloja par šīm ātrajām kara beigām. Tādēļ 5 mēnešus pēc kara sākuma kareiviem sākās pirmais lūzuma periods. Viņi saprata, ka ir iestrāguši šeit, dubļainajās tranšejās, bet pretī viņiem ir tādi paši jauni puiši, kuri arī jau bija cerējuši būt mājās. Tādēļ 1914. Gada Ziemassvētkos notika principā unikāls notikums, ko sauc par Ziemassvētku pamieru. Vairākās vietās rietumu frontē visu pušu karavīri, gan francūši, gan briti, gan vācieši, neoficiāli vienojās vismaz uz Ziemassvētkiem noslēgt pamieru un pārtraukt kara darbību un apšaudes. Un tad kā nu katrs izbaudīja šo vismaz nelielo atgriešanos normālā dzīvē? Pirmkārtām jau tika apglabāti mirušie, kam citādāk laika nebija pieticis. Abas armijas apmainījās, jeb atdev atpakaļ ķīlniekus. Daudz viet tika arī dziedātas Ziemassvētku dziesmas, karavīri apmainījās ar ēdienu vai dāvinām, un pat uz šīs No Man's Land spēlēja futbolu. Tas principā bija pirmais un vienīgais šāds pamiers. Līdzīgs pamiers tika mēģināts arī 1915. Gada lieldienās, bet tam nebija piekrituši briti. Viņi gribēja ātrāk karot un ātrāk izcīnīt uzvaru. Līdz ar to tas, ka lūzums karavīrus piemeklēja jau pēc 5 mēnešiem, parādīja, cik nenobrieduši un negatavi karavīri bija devušies karā. Karošana gan nenotika katru dienu, bet karavīri lielāko daļu savas ikdienas tāpat pavadīja tranšejās, un atvaļinājumā uz mājām devās ļoti reti. Tranšejās, lai karavīri neizlaistos, bija ļoti stingra disciplīna, bet tajā pašā laikā ļoti maz darāmā. Vismodrākajiem gan bija jābūt nakts periodā un rītausmā. Tā 5 no rīta pilnīgi visi tika modināti, lai gaidītu uzbrukumu, jo laiks, kad lec saule, bija viens no izdevīgākajiem laikiem, kad uzbruktu. Tad ap 7 karavīri paēda brokastis, kas kāds katru reizi bija, jo, ja nebija kavējusies ēdienu piegāda, tad karavīri varēja ēst bekonu vai gaļas konserves, bet biežāk vien viņu brokastis bija maize un tēja. 8 bija personīgās tīrības laiks. Karavīri paši mēģināja nomazgāties, iztīrīja savu ieroci, sakārtoja mantas. 12. Ēda pusdienas, tad pagulēja. Ilgākā gulēšana karavīriem bija tieši pa dienu, jo tad bija mazāks risks, ka pretinieks nāks uzbrukumā. Tad, vēl, piemēram, ap 5 viņi atkal kaut ko uzkoda, un tad no 6:30 vakarā sākās īstais darbs. Karavīri patrulēja, jeb uzmanīja, vai pretinieks nerīko uzbrukumu, laboja tranšejas, laboja dzeloņdrāts, gāja izlūgājienos. Bet pārējā posmā karavīra dzīve tiešām nebija pārāk interesanta, ja vien viņi paši neatrada sev kādu nodarbi. Paši karavīri atceroties stāst, ka karā ir bijusi liela bezdarbība, kas īstenībā esot bijis pats ļaunākais, jo bezdarbības dēļ gribējās domāt par tuviniekiem, kas palikuši mājās, par visu kara bezjēdzību, par zaudētajiem draugiem un par saviem ievainojumiem. Tāpēc karavīri centās nosist laiku, spēlējot kārtas, rakstot vēstules vai dienas grāmatas. Dzīve tranšejās bija ļoti netīra un nehigēniska, īpaši kara sākumā, kad tranšejas vēl nebija nostiprināts, jo katrā lietas laikā tās vienkārši pielīja ar ūdeni un bija pat pusmetru dziļas peļķis. Karavīriem bieži bija slapis kājas un attiecīgi vairāk bija jārūpējis par higienu, lai nesaslimtu. Gandrīz visās tranšejās mājoja žurkas, kas ir bijuši pat kaķa lielumā, jo tās pārtika no līķiem, nu un žurkām gan šeit ēdiena netrūka. Līdz ar to dzīve tranšejās noteikti nebija nepatīkama, ne arī ērta. Runājot vēl par uzbrukumu stratēģijām, 1915. Gadu 22. aprīlī karā pirmo reizi izmantoja pavisam jaunu ieroci. Vācu armija kaujā pirmo reizi izmantoja indīgo gāzi, konkrētāk sinepju gāzi. Šajā otrajā īpras kaujā sākumā kā vienmēr esot bijuši ložmetēji skaņas, taču Britu armija pretī ir sagaidījusi nevis vāciešus, bet gan milzīgu indīgās gāzes mākoni. Vācieši izmantoja sinepju gāzi, kuru lielos daudzumos ieelpoja, cilvēks nosmog, jo tiek bojāts viņa plaušas un elpceļi. Otrā īpras kauja bija pirmā reize, kad indīgās gāzes tika izmantots, bet vēlāk tās izmantoja visas armijas. Un ar laiku tika ieviests arī gāzmaskas. Vai esam primitīvas, bet nu tomēr. Bet, kā atcerās karavīri, šīs gāzes bija bīstamas ar to, ka tās paralizēja ar bailēm. Sinepju gāze bija navējoša tikai tad, ja ieelpoja lielu daudzumu. Un šeit arī ir diskusijas par to, cik daudz ir daudz. Un ne visi, kas ieelpo šo gāzi, tiešām nomir, no tās varēja izglābties.
Bet karavīriem, kā viņi atcerās, esot bijuši nenormāls bailes, bet šiem te pirmajiem, pirmās pieredzes ar šo te indīgo gāzi, un līdz ar to citos uzbrukumos, tiklīdz kā viņi redzējuši indīgās gāzes mākoni, tā principā viņu smadzenes esot izslēgušās, un viņi ir domājuši tikai un vienīgi par izdzīvošanu, un bieži vien pārspīlējuši ar saviem ievainojumiem, jo šajā te gāzes mākonī nav redzams, piemēram, tas, cik dziļš ievainojums ir. Līdz ar to bieži vien upuri tieši šīs panikas dēļ ir bijuši lielāki nekā tad, ja karavīri būtu saglabājuši mieru. Konkrētais vāciešu uzbrukums otrajā īpris kaujā pat nebija veiksmīgs. Vācieši izmantoja šo sinepju gāzi, bet nekādas priekšrocības tā nesniedz. Un tam ir divi skaidrojumi. Viens skaidrojums ir tas, ka vāciešiem pašiem nebija gāzmasku, un izplatot indīgo gāzi bija jāpaļaujas uz vēju, un vējš nedaudz šo gāzi pūta atpakaļ uz vāciešu tranšējām, tāpēc viņi nevarēja savu uzbrukumu veikt pilnvērtīgi. Un otrs skaidrojums ir tāds, ka vācieši paši esot bijuši pārsteigti par milzīgu upuru skaitu, par kliedzieniem, kas ir skanējuši no pretinieka tranšējām, un līdz ar to šī te pārsteiguma dēļ nav turpinājuši savu uzbrukumu. Bet karš jau pašā sākumā ietekmē ne tikai karavīru ikdienu, tas ietekmē arī visas valsts iedzīvotājs. Un, protams, par cilvēku liktiņiem mums svarīgāk ir uzzināt par mūsu pašu latviešu liktiņiem kara sākumā. Latvijā viena no iedzīvotājiem grupām, kur karš skār vissmagāk, bija Kurzemes iedzīvotāji, jo Kurzeme bija pirmā Latvijas daļa, kur iekaroja Vācijas armija. Krievu armijai atkāpjoties no Latvijas 1915. Gada pavasarī un vasarā, pirmām kārtām sākās masveida rūpnīcu evakuācija uz iekškrieviju. Lai neatstātu vērtīgās rūpnīcas iekārtas ienaidniekiem, tās tika vestas prom uz Krieviju. Vienlaikus, baidoties, ka Kurzemes iedzīvotāji varētu atbalstīt vāciešus, sākās arī masveida iedzīvotāju evakuācija no Kurzemes. Bēgļu plūsmas haotiskumu un masveidīgumu radīšanā gan bija vainojama arī latviešu prese, kas bieži vien nepārbaudot informāciju, publicēja krievu izplatītos stāstus par vācu zvērībām. Un tāpēc, padzirdot pa vācu tuvošanos, Kurzemes iedzīvotājs savāca nepieciešamāko, tā skaitā mēģināja ņemt līdzi lopus un devās ceļā. Kopumā no Kurzemes uz austrumiem bēgļu gaitās devās ap 400 tūkstošiem iedzīvotāji, no kuriem daudzi šajās bēgļu gaitās tika pamesti likteņa varā. Daudz nomir ceļā no pārpuls, no ēdiena un ūdens trūkuma. Laika biedri atcerās, ka lauka appus ceļam bija pilnīgi noēsti vai nobradāti. Slimie un vecie cilvēki neizturot slodzi vai laikapstākļus vienkārši palika ceļmalā. Daudziem lūzuši rati, daudz bērnu nomaldījās no vecākiem, bēgšana pati par sevi izvērtās par traģēdiju ļoti daudziem. Taču nonākot Krievijā, bēgļi saskārās ar jaunām grūtībām. Bija beigušies no mājām paņemtie pārtikas krājumi, bija problēmas iegūt darbu, jo lauka iedzīvotāji krievu valodu saprat slikt vai nepret nemaz. Turklāt vietējie latviešus bieži vien uzskatīja par vāciešiem, tātad ienaidniekiem. Vācu armijai tuvojoties Rīgai, 1915. Gada vasarā sākās visas Rīgas evakuācija. Tika izvestas visas rūpnīcas iekārtas, tramvaju vagoni, krāsēnie metāli un pat Daugavas pontona tilts un Doma un Jēkaba baznīcas jumta plāksnes un baznīcas zvani. Tā kā Krievijā rūpnīca turpināja ražot preces, tad Rīgas rūpnīcas strādnieki evakuējās līdz ar rūpnīcas iekārtām. Un kopumā kara laikā Latviju pamet ap 800 tūkstošiem cilvēku. Savas bēgļus atbalstīja paši latvieši. 1915. Gada septembrī darbu sāka Latviešu bēgļu apgādāšanas centrāla komiteja ar Vili Olavu priekšgalā. Pēc viņa nāves par organizācijas vadītāju kļuva vēlākais Latvijas prezidents Jānis Čakste. Centrāla komitejas darbība bija ļoti svarīga. Viņi panāca to, ka Krievijas valdības sniedz finansiālu atbalstu bēgļiem, ierīkoja slimnīcas un patversmes, izdalīja nepieciešamās preces, lai cilvēki varētu izdzīvot, un pat atvērīja īpašas skolas latviešiem. Un tā pirmais pasaules karš bija pārsteidzis visus, gan valstis, gan karavīrus, gan arī parastos iedzīvotājus. Un nevienam, kur karš skāra, dzīve vairs nebija tāda, kāda tā bijusi pirms tam.